Paskatieties Āmosa grāmatā 9. nodaļu un 9. pantu. Šis pants šeit saka, ka pravietis tiešām ir tīrs un glīts. Jo raugi es pavēlēšu sijāt Izraēlu namu tautas starpā tā, kā sijā labības graudus, un neviens grauds nenokrīt zemē. Citiem vārdiem sakot, viņš precīzi zinās, kur viņi visi atrodas, kur tas viss ir pagājis un viss pārējais pa vidu, bet viņš izsijās visu Izraēlu namu starp visām tautām. Tur atkal tāpēc mēs bijām pazuduši no savām saknēm un nesapratām, kāpēc un kas mēs esam. Tagad ejam uz jauno derību. Efeziešiem 2. nodaļa 12. pants. Ka jūs tajā laikā bijāt bez Kristus, šī vēstule ir patiešām interesanta, jo tā ir baznīcai. Būdam svešinieki no Izraēla kopietnes un sveši no apsolījuma derības, kam nav cerība un bez Dieva pasaulē. Par ko viņš runā? Viņš runā par Efraimu, citplanētiešu no Izraēlas sadraudzības. Tagad atkal, ja papētīsiet šo vārdu, jūs uzzināsiet, ka tas ir slikts kopā ar Izraēlu, 13. pāns, bet tagad jūs esat Kristu Jēzu. Jūs kādreiz bijāt tālu, Kristus asinīs esat kļuvuši tuvu. Jo viņš ir mūsu miers, kas abus radījis. Vienu ir nojauts starp mums. Mēs esam atkal vienoti apvienojot Jūdu un Izraēlu. Pravietis gadu gaitā mēģināja to interpretēt daudzos veidos. Tagad tas padara to ļoti vienkāršu, vai ne? Ļoti vienkārši darbojas šī viena vai šķērsiena bija starp mums, Efraimu vienā pusē un viņiem kā Jūdu otrā pusē. Efeziešiem 2.15. Šajā savā miesā iznīcinājis atņēmis 10. naida cēloņu. Tagad jūs zināt, kas notika pareizi. Redziet, kur mēs bijām šajā visā. Jūs lasījāt un studējāt šīs lietas. Tad māciet, kur pravietis atradās šajā daļā. Tad naids bija starp mums, kā pravietis teica, ka viņi karoja, nogalināja, bet pat baušļu likums, kas ietverts priekšrakstos, lai radītu sevi no diviem vienu jaunu cilvēku. Tā padarot mieru. Te tas ir. Vai Pāvils par to zināja? Acīm redzot, vai Pāvils mēģināja mums to pateikt? Jūs darat, tomēr Dievs to slēpa, līdz mums bija laiks to redzēt. Un lai viņš samierinātu abus ar Dievu, Efraimu un Jūdu, vienā miesā pie krusta ar to nogalinājis, ienaidnieku vai arī sevi. Un nāca un sludināja mieru jums, kas bijāt tālu, un tiem, kas bija naktī. Kas tagad bija tālu? Efraims, kas bija tuvu? Jūda. Efeziešiem 2.18. Jo caur viņu mums abiem vienā garā ir pieeja pie tēva. Kāds saka āmen? Tas ir tieši mūsu acu priekšā, melnbalts. Mēs vēlamies skatīties skaitļos. Pāriesim uz 4. mūzes 9. nodaļu 14. pantu. Un ja kāds svešinieks uzturēsies, tagad tas bija tad, kad 12 cilts bija kopā kā viens, tā tad runāja par tīriem pagāniem. Labi. Kāds ārpus 12 ciltīm, ko sauktu par pagāniem, un svinējis tam kungam paskāsvētkus pēc tā, lai viņš tā būtu, jums būs viens priekšraksts, gan svešiniekam, gan tam, kas dzimis šajā zemē. Citiem vārdiem sakot, pret viņiem ir jāizturās vienādi. Ja jūs ienācāt Izrēlā, tad bija tikai viens likums, un tas visiem. Jūs to ievērojāt, tagad uzskatījāt par daļu no viņiem. Jūs to nedarījāt, jūs palikāt viņiem atstumts uz visiem laikiem. Bet arī vēlreiz ievērojiet, ka viņš izdara lielu spiedienu uz paskāsvētkiem, kā kristieši un lieldienas. Mēs esam saglabājuši šo tradīciju ar vilci izlikšanas. Protams, mēs zinām, ka atnāca Jēzus,
Taču šīs nedēļas nogales svarīgākais punkts ir trusas un paslēpto ogu meklēšana, vai ne? Iesim 3. mūzu 19. pantā dienā vēl dažas lietas par svešinieku pantiņos. 3. mūzu 19. pants, 33. Spons. Un ja svešinieki uzturas pie tevis tavā zemē, te nebūs viņiem nodarīt pāri. Bet svešinieks, kas dzīvo pie jums, lai jums ir kā starp jums dzimušiem, un tev būs viņu mīlēt kā sevi pašu, jo jūs bijāt svešinieki Ēģiptes zemē. Es esmu tas kungs jūsu dievs. Kāds ir viņa autoritātes zīmogs? Kas saka, ka tā ir zēna un meitenes? Labi. Tāpēc patiesībā nav nekādas atšķirības, vai jūs bijāt ebrejs vai nē. Varat pievienoties Izrēlē, bet kā mēs to saistam? Caur to, ko mēs saucam par kristietību, ar Jēzus Kristus palīdzību. Tas ir, un ja vēlties to atpazīt vai nē, tas ir jūsu lēmums, un tas ir tikai jūsu prāta. Tās pašas rindīs tur rakstīts. 4. mūzu 15. Viens priekšraksts ir gan jums no draudzes, gan arī svešiniekam, kas dzīvo pie jums, un priekšraksts mūžīgi jūsu paaudzēs. Tas nozīmē, ka mūžīgi. Punkts. Viens likums un viens veids ir jums un svešiniekam, kas dzīvo pie jums. Tātad atkal viss ir viens un tas pats. Vēl viena rakstu vieta Galatiešiem 3. nodaļa, 27. pants. Jo visi, kas esat kristīti, esat sevi uzticējuši ticībā Kristum, esat tērpušies Kristum. Galatiešiem 3. nodaļa 28. pants. Nav ne jūda, ne grieķa, ne verga, ne brīvā, nav ne vīrieša, ne sievietes, jo jūs visi esat viens Kristu Jēzu. Un ja jūs piedarat Kristum, tad jūs esat Ābrahāma pēcnācēji un mantinieki saskaņā ar apsolījumu. Saskaņā ar kādu apsolījumu? Dieva balstiem. Es nezinu, kā jūs interpretējat vārdu mantinieki saskaņā ar apsolījumu. Jo apsolījums atkal attiec uz pirmajām 5 mūsu grāmatām vai Tanahu. Atkārtot mantinieki saskaņā ar šo solījumu, bet tikai tāpēc, ka tas ir. Tas nenozīmē daudz, ja vien jūs to neizmantojat. Āmen.